Straujiem soļiem tuvojas Eiropas Tautu festivāls, kad vairāki tūkstoši dalībnieku no dažādām Eiropas valstīm ieradīsies Rēzeknē, lai prezentētu savas valsts kultūru un tradīcijas. Nedēļas garumā rēzeknieši varēs baudīt dažādus priekšnesumus. Tā kā pasākums ir liela mēroga, plānošana un gatavošanās notiek intensīvā tempā. Rēzeknē es varu droši ar mierīgu sirdi teikt, ka ir gatava, jo mēs strādājam ne tikai divus mēnešus, bet mēs strādājam jau vairāk kā gadu. Pie organizācijas šī festivāla tātad darbs jau ir diezgan liels ieguldīts un ir atrisināti visi svarīgākie jautājumi, kas saistās ar praktiskām lietām, arī visas mākslinieciskās lietas, kas uzstāsies, kad uzstāsies. Tātad mēs jau zinām visu struktūru pasākumu, par to mēs vairs neuztraucamies. Eiropas Tautu festivāla tradīcija ir sena. 1992. Gadā Beļģijā notika pirmais festivāls, kurā piedalījās 12 Eiropas Savienības dalību valstis. Ik gadu festivāls notiek citā Eiropas valstī, tādā veidā aicinot iepazīt reģionālās nozīmes pilsētas. Eiropas Tautu festivāls ir ceļojošs festivāls un katru gadu notiek citā partnervalstī. Pagājušajā gadā Rēzeknes delegācija bija Polijā. Šogad mēs uzņemam festivālu, nākamgad festivāls plānots Francijā, tad Lietuvā. Tā kā viesu skaits būs ievērojams, festivālā darbosies arī brīvprātīgie. Šogad brīvprātīgo darbam pieteicies liels gribētāju skaits. Pasākuma laikā kopumā darbosies 50 jaunieši, kas pildīs dažādus pienākumus. Šobrīd, kas ir mūsu darba plānā, ir šie ten mazie darbiņi, kā mēs uzņemam delegācijas, kā mēs nodrošinām viņiem informāciju, kurā vietā, kad viņiem ir jāatrodas. Un tāpēc mēs ļoti novērtējam, ka mums ir brīvprātīgie vietējie entuziasti, kas tad mums palīdzēs izdarīt šos mazos, bet ļoti, ļoti svarīgos darbus. Brīvprātīgie, kas bija ieradušies uz sapulci Rēzeknes pilsētas domē, tuvāk iepazinās ar darba pienākumiem, to izpildes kārtību, kā arī dalījās brīvprātīgo un delegāciju pavadoņu darba pieredzē. Šis ir atbildīgs uzdevums, jo tieši brīvprātīgie pavadīs ārvalstu viesus un veidos pirmo priekšstatu par Rēzekni, Latgali un Latviju kopumā. Pirmkārt, laikam pieteicos tāpēc, ka gribu iepazīt jaunus cilvēkus, būt tuvāk skatuvei. Pienākumi ir laikam kaut ko pienest, atnest, tur uzstādīt teltis, kaut ko tādu tur. Es esmu atbildīga par Itālijas delegāciju un man ar viņiem jābūt ne gluži 24 stundas diennaktī, bet ļoti daudz un vajag būt atbildīgai par to, lai viņi nonāk no punkta A līdz punktam B, no punkta B līdz punktam C laikā, lai viņi ir paēduši, lai viņi ir bez traumām, lai viņi ir priecīgi un lai viņi redz pēc iespējas vairāk pilsētā. Parasti festivāls atgriežas konkrētā pilsētā ik pēc 10 gadiem, bet Rēzekne esot izteikusi vēlēšanos rīkot festivālu ātrāk. Festivālu organizē Rēzeknes pilsētas domi sadarbībā ar nevalstiskajām organizācijām. Mēs jau no cilvēkiem, kas ir bijuši Rēzeknē 2008. Gadā, dzirdam vienkārši fantastiski sajūsmas pilnas atsauksmes par iepriekšējo festivālu. Pirmkārt, mēs gribam latiņu saglabāt tikpat augstu un varbūt celt viņu vēl augstāk. Lai katrs no viesiem, kas šeit atbrauc, viņš jūtas gaidīts, lai viņš jūtas īpašs, lai viņš jūtas tā, ka par viņu ir padomāts, un lai viņš jūtas tā, ka šī vieta, Rēzekne, Latgale ir kaut kas īpašs, kaut kas unikāls ar savu kultūru, ar savu raksturu, un tādā veidā mēs varam nest arī savu vārdu pasaulē, Eiropā, tālāk. 24. Eiropas Tautu festivāla starts gaidāms jau 24. Jūlijā. Veselu nedēļu pilsētas iedzīvotāji varēs baudīt priekšnesumus, iepazīt dažādas kultūras un cilvēkus un paskatīties uz Rēzekni mazliet citā, internacionālā gaismā.